Kā jau tradicionāli zelta mopēdu sacensības notika māja sākumā biķernieku kompleksijā sporta bāzē. Un, protams, arī sarkanās zvaigznes mopēdi piedalījās kopā ar saviem braucējiem. Vakar kā reiz notika arī bērniem treniņš, paldies biķerniekiem. Zelta mopēds īstenībā ir viens no lētākiem sporta veidiem, ar ko vienkārši var uzsākt to braukšanu trasē. Un nav nemaz vajadzīgi liela līdzekļa, lai vienkārši pabraukt to sacensību garu un satikt cilvēks. Un kaut vai iemācīties kaut kādas primitīvās braukšanas prasmes. Tas ir motocikls Mini 30 no trenera, jo viņš man mācīja braukt, man tas ieinteresēja. Man patīk dabūt balvas un tā braukt ar moci. Pagājušo gadu dabūju 5 balvas. Un svarīgākā balva 3-3 trasē, kuras dabūju otro vietu. Es piedalos gandrīz arī visās sacensībās, jo man patīk un man draudzene sāka iet viņā un es arī izdomāju pieteikties. Es braucu ar Mini Rīga 30. Es esmu numuru taisījusi, labojusi viņu daudz reižu. Nu, vismaz bērniem ir ko darīt. Tādā, pieņemsim, Baldrājas rajonā īsti nav varbūt nemaz daudz bērniem tādu pulciņu visu kaut kādu. Tur viņi iet, viņi iemācās kaut ko paši darīt, tīrīt, kā atbildības sajūta veidojās, pienākums. Nu, rīt agri jāceļās, kad sacensības notiek. Jo, šis ir pagājušā gada čempiona mopēds. Tas pa lielam ir pastiprināts velosipēds ar nelielu motoriņu. Kas pat kustās uz priekšu? Nu, kā mēs varam redzēt, viens pedālis, virzulis, filtrs, svece nav oriģināli. Pārējais viss ir oriģināls. Riepas vēl, jā. Konkurenti arī nav gulējuši pa ziemu, pēc treniņiem var redzēt, kad konkurentiem tehnika arī ir sagatavota un darbojās. Man sarkanā zvaigzne asociējās ar bērnību. Kad arī tika pirkti pirmie mopēdi un vēl bez zināšanām kaut kas tika mēģināts skrūvēt un darīt. Un, vairāk bija stumšana nekā braukšana, bet tā bija tāda intereses raisīšana par tehniku.